Zasas vidusskolas 12. Klašu audzēkņi skolotājas Ģertrūdes Avotiņas vadībā atkārto latviešu valodas pareizrakstību. Skolēni ir apmierināti par iespēju apmeklēt konsultācijas klātienē, jo attālināti gatavošanās eksāmeniem būtu daudz sarežģītāka. Es ļoti priecājos, ka šobrīd notiek tās konsultācijas. Nu, ja viņu nebūtu, tad būtu daudz grūtāk, bet nu, pašreizējā situācija ir diezgan apmierinoša. Vai kādā brīdī bija arī tāda cerība, ka nebūs eksāmenu? No paša sākuma, tad, kad tika izsludināta par pirmo eksāmenu, ka, nu, ka nenotiks, un tad bija mazliet tāda atvieglojuma sajūta no sākuma, bet tāpat iekšā mazliet tas stress, nu, ka nu, nevar saprast, kas notiek un būs, nebūs. Tagad ir labāk, tā ka mēs zinām, kas notiek. Arī latviešu valodas un literatūras skolotāja ir priecīga par iespēju strādāt ar abiturientiem klātienē. Attālinātajās mācībās pavadītais laiks pēc viņas domām ir pagājis ļoti veiksmīgi. Pedagoģi pauž uzskatu, ka audzēkņi ir gatavi eksāmeniem. Man patika uzdevumiem LV, tieši tur trenējoties eksāmeniem un varēja gan mācīties, gan saņemt vērtējumu. Un paldies 12. Viņi savus uzdevumus veica labi. Un, protams, satikties tas un trenēties kopā, tas ir vienkārši lieliski. Es domāju, tās pamatzināšanas ir. Mēs diezgan daudz trenējāmies arī vēl līdz karantīnai. Un šobrīd, nu, tā kā laiks ir pārskatīt, pārdomāt, vēl patrenēties, es domāju, ka būs labi. Klātienes konsultācijas Zasas vidusskolā notiek ne tikai 12. Klašu audzēkņiem, bet arī 9. Klasniekiem. Mēs piedāvājam klātienes konsultācijas gan 12. Gan arī 9. Lai viņi varētu veiksmīgi, sekmīgi un arī varbūt kādā priekšmetā mazliet uzlabot vērtējumus mācību gada noslēgumam. Pagājušajā nedēļā viņi ļoti cītīgi apmeklēja šīs konsultācijas, bet tā ir viņu izvēle, vai viņi vēlas nākt vai nevēlas nākt, bet piedāvājuši mēs esam un daži to izmanto. Jauno nākamā mācību gada Latvijā mainīsies veids, kā tiek organizētas mācības vispārējā vidējā izglītībā. Aptuveni 30% mācību laika, visvairāk 12. Klasē, jaunieši varēs veltīt tiem mācību priekšmetiem, kurus viņi būs izvēlējušies apgūt padziļināti. Savu piedāvājumu jau izveidojusi arī Zāsas vidusskola. Kad jau bijām paši savā starpā izdomājuši, ņēmuši vērā vecāku un skolotāju domas, tad vēl veicām pēdējo aptauju tieši 9. Klases skolēniem, lai vēlreiz pārliecinātos, ka mēs domājam līdzīgi. Un gala rezultātā mums sanāk divi padziļināto kursu komplekti, kam ir arī jābūt, un tie ir 4 priekšmeti, kuros var padziļināti mācīties. Tātad latviešu valoda un literatūra, angļu valoda, sociālās zinības un bioloģija. Tie būs kursi, ar kuriem varēs izvēlēties. Zasas vidusskola lepojas ar to, ka ir apstiprināts iestādes pieteikums par valsts aizsardzības mācības iekļaušanu skolas programmā. Vidusskolēniem Zasas vidusskolā valsts aizsardzības mācība būs pieejama jau no nākamā mācību gada. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.